varbūt ir senču stāsti, jeb šodienas stāsti vai vienalga kāda, kas rodās. Bet tas ir tas, kas notiek skatītāja apziņā. Improvizācija gan nenozīmē, ka var iztikt bez mācīšanās. Simona Būto pamatus apgūst gan sākumā pie Anša Rūtentāla, gan pie pasniedzējiem Krievijā un Skandināvijā. Tagad viņa ir vienīgā Būto skolotāja Latvijā, kas ļauj cerēt, ka arī tepat Rīgā aizvien biežāk varēsim mēģināt atteikties no nepārvaramās vēlmes visu izskaidrot un saprast, tā vietā ļaujoties Būto piedāvātajai brīvībai. Turpmāk raidījumā uzzināsiet